Re, viss ēters ir te! Kopā mēs varam. Čelu trio Melo M un pieci ukraiņu mūziķi, kuri Latvijā raduši patvērumu no kara, izveidojuši mūziķu apvienību un šodien sniedza bezmaksas koncertus pie brīvības pieminekļa. Vairāk ziņas stāstīt kolēģi Judīta Čunka. Pirms kara Darja Leleko strādāja Mikolājevas drāmas un muzikālajā teātrī. Kopš marta, kad Krievija raķetēm sāk apšaudīt Mikolājevu, viņa ar divām meitām nu dzīvo Siguldā. Vīrs palika karot, aizstāvēt dzimteni. Kad es sāku atskaņot mūsu ukraiņu dziesmas, es nevaru tās nospēlēt bez asarām, pārņem emocijas un domas par dzimtajām mājām. Darja spēlē ukraiņu nacionālo instrumentu – bandūru. Viņas sirds šim instrumentam pieder jau no bērnības. Mūzika dod spēku. Mana bandūra ir mans ierocis. Pat ja tagad esam Latvijā, šis instruments ir mans ierocis cīņā par Ukrainu. Nazars Hižijs ar sievu un trim bērniem pārcēlies no Ļvivas. Patīkami, ka mani uzrunāja piedalīties. Mācos latviešu mūziku. Es nezināju, ka latvieši ir tik dziedoša tauta. Man ir palaimējies, ka var strādāt profesijā, nevis kā citi celtniecībā vai kur citur. Es spēlēju klarnete operas un baleta teātrī, iesniedzu CV operā un mani pieņēma. Ideja par mūziķu apvienības izveidi pieder trio Melo M. Lai atbalstītu ukraiņu mūziķus un dot iespēju viņiem muzicēt un sajusties vajadzīgiem. Darijai vispār ir bandūra, kas ir ļoti rets instruments Latvijā. Es nezinu, vai kādam ir tāda tik profesionāla kā viņai vispār. Nu, un tas ir absolūti specifisks ukraiņu tautas instruments, kurš līdzīgs koklei un arfai vienlaicīgi. Un, protams, tas ir jāizmanto, ka viņi šeit ir. Runājam dažādās valodās, taču mūzikas valoda ir saprotama visiem, uzsver mūziķi. Bezmaksas koncertu pie brīvības pieminekļa trio Melo M un ukraiņu mūziķi sniegs arī piektdien. Judīta Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.